Re, viss ēters ir te! Līdz ar pamatīgākas sniega segas parādīšanos šodien visā Latvijas teritorijā bija apgrūtināti braukšanas apstākļi. Un pirmajā sniegotajā darba dienas rītā notikuši 40 ceļu satiksmes negadījumi, lielākoties Rīgā. Kāda bijuši šī diena uz ceļiem, plašāk stāst Dāvids Frēdenfelds. Jau pirmās sniegotās darba dienas rīta pirmajās stundās Latvijā fiksēti 35 satiksmes negadījumi bez cietušajiem. No tiem 19 notika Rīgā. Šajā pašā laikā bija 5 negadījumi ar cietušajiem. Viens cilvēks gājis bojā, ziņo valsts policija. Ceļu tīrīšanas tehnika uz Latvijas ceļiem sāk strādāt jau brīvdienās, norāda uzņēmumā Latvijas valsts ceļi, bet lielāks sniegs un visā valsts teritorijā bija šorīt. Šorīt praktiski visā valsts teritorijā braukšanas apstākļi bija apgrūtināti, vairāk kā 120 tehnikas vienības strādāja pat laban. Uz pulkstens 11. Darbu turpina vairāk kā 50 tehnikas vienības, un joprojām braukšanas apstākļi vietām ir apgrūtināti pārsvarā Vidzemē un Latgalē. Uzņēmumā atgādina, ka ziemas laikā vadītājiem jāpāriet uz ziemas režīmu. Arī nesen tīrīts ceļš var aplidot un jauna sniega sega var parādīties ātri. To pašu saka drošas braukšanas skolām un atgādina par šoferu biežākajām kļūdām. Viena no tām ir vēl pirms izbraukšanas. Jānis Vanks stāsta, ka vadītājs ziemas sākumā neatvēl auto tīrīšanai pietiekam daudz laika un tad iekvēto cenšas atgūt. Ja mēs to neesam ieplānojuši, tad skaidrs, ka mums būs diezgan stresains brauciens. Tālāk jau mēs jau tīrot šo sniegu no mašīnas jau būsim nokavējuši kaut kādu daļu laika, kas bija ieplānots, un tālāk mēs kaut kādā brīnumainā kārtā domājam, ka mēs viņu atgūsim piedaloties satiksmē. Piedaloties satiksmē nervozi, tādi kā mēs noteikti būs vēl veselu kaudzi ar citiem autovadītājiem, visi grib ātrāk nokļūt, bet satiksme ir krietni lēnāka, sastrēgumi ir daudz, negadījumi ir daudz un tā tālāk. Katru gadu viens un tas pats, tomēr kādam vadītājam šī ziema pie stūras būs pirmā. Pieredzējušajiem šoferiem jāatcerās arī par viņiem, uzsver Jānis Vanks. Runājot par vadītāju kļūdām, viņš min arī pārlieku lielu paļaušanos uz auto elektroniku. Ja mēs runājam par šosejām, tad attiecīgi kustība ir saistīta ar lielāku ātrumu. Jā, tas nozīmē to, ka šie tie elektroniskie palīgi, ja pilsētas režīmos kaut cik vēl viņi mūs var palīdzēt, jo tas ātrums varbūt nav salīdzinoši liels, tad uz šosejām, protams, to fiziku apmānīt nevar. Un ja būs kaut kāds sānslīdz, un mēs paši nespēsim norēģēt ar stūri pareizi un pedāļiem pareizi, lai šo automobīlu tā kā savāktu no nepatīkamas situācijas, tad tur neviens elektroniskais palīgs neko baigi mums nepalīdzēs. Vadītājiem īpaši uzmanību jāpievērš sniega senosumiem uz šosejas pilsētām, krustojumiem un gājēju pārējām. Šajās vietās mašīnām bremzējot un atsākot braukt, sniegs tiek sablīvēts un kļūst slidenāks. Drošas braukšanas skolā norāda, novērots, ka arvien daudzām mašīnām nav uzlikts ziemas riepas, ar tām ikdienas gaitās nedrīkst doties, uzskat drošas braukšanas skolā. Dāvids Frenfelds, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.